Gulbenes novada Daugstupagastā dzemdībās mirušās sievietes bārņos palikušajiem bērniem aizbildņi tiks atrasti tuvāko radu lokā. Taču par to, kādēļ nonākts līdz traģiskajai situācijai, kurā dzīvību zaudēja gan mamma, gan jaundzimušais, vēl ir daudz neatbildētu jautājumu. Pārbaudi par šo gadījumu sākusi arī veselības inspekcija. No Gulbenes puses ziņo Līva Rauhvargere. Sieviete ar saviem trim bērniem dzīvojusi šeit. Attālā viensētā, gandrīz 8 kilometrus no tuvākās apdzīvotās vietas un 31 kilometru no Gulbenes, kur ir poliklīnika. Pēc mūsu rīcībā esošās neoficiālās informācijas gan visticamāk grūtniece nav bijusi medicīniskajā uzskaitē. Kādēļ viņa, sākoties dzemdībām, nav paspējusi laiku vērsties pie mediķiem, šobrīd skaidro policija. Ir sākts krimināla process un tāpēc policija nekādus sīkākus komentārus šobrīd nesniedz. Bāriņtiesas pārstāve Inese Čūde mirušo sievieti atceras kā darbīgu, saviem spēkiem cīnījusies par ģimenes labklājību. Sieviete iepazīta, kad nākusi kārtot ar bērniem saistītus mantojuma dokumentus. Pēdējo reizi es viņu redzēju šīs vasaras sākumā. Viņa atnesa man pēdējo man vajadzīgo dokumentu un nekas neliecināja par to, ka mamiņa varētu gaidīt bērniņu. Šis pārsteigums tāpat kā visiem arī mums. Viņš ir, jo neviens par to tiešām nezināja. Īsā laikā trīs nepilngadīgie bērni kļuvuši par bāreņiem, jo pirms 2 gadiem nomiris ģimenes tēvs. Māja tagad tukša un aizzīmogota. Par bērniem rūpēties apņēmušās sievietes māsu un brāļu ģimenes. Par cik šis notikums ir tiešām negaidīts un pēkšņš, notiek izvērtēšana diskusijas, kurā no viņām varētu ienākt trīs bērni praktiski dzīvot. Tā ir liela atbildība. Līdz tekus aizbildņa atrašanai otra bāriņtiesas prioritāte ir sniegt bērniem profesionālu psiholoģisko palīdzību, jo īsā laikā zaudēt abus vecākus turklāt būt notikuma lieciniekiem bijis nopietns trieciens. Otru tik traģisku notikumu tuvējā apkaimē Daugstupagasta pārvaldes vadītājs neatceras un apelē pie katra cilvēka atbildības par sevi. Varbūt viņa neparūpējās īstajā brīdī par sevīm, nu kā vajadzētu pienāktos civilizēti rūpēties par sevīm. Te jābūt, nu, jāsaka tā godīgi atbildīgākiem pašam par sevi un par to bērnu, ko gaidīja noteikti. Un varbūt arī bija kādam kauns vai kaut ko lūk, kādu palīdzību var tajā brīdī. Nelaimes brīdī tuvākā ātrās palīdzības brigāde bijusi Gulbenē, apmēram 25 minūšu brauciena attālumā. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā uzskata, šis nav gadījums, kad mest akmeni mediķu virzienā. Izvērtējot visu mūsu rīcībā esošo informāciju, mēs secinām, ka zvans uz ātro palīdzību vai sauciens pēc palīdzības ir ļoti, ļoti novēloti bijis, kad sievietē jau ir masīva asiņošana un ar ļoti lielu iespējamību, ka mazulis jau ir piedzimis. Tātad zvans ir ļoti novēloti, kad tiešām izšķirīgas ir dažkārt pat sekundes un dažas minūtes, lai varētu glābt gan vienu, gan otru. Palīdzību izsaukusi pusaugu meita, un dienesta informācija liecina, ka pati mamma to nemaz nav vēlējusies. Līva Rauhvarge, Igors Stāts, Latvijas televīzija.